labākie sabiedriskā attiecību speciālisti ir žurnālisti. Kāpēc? Tāpēc, ka žurnālisti zina, ko viņam vajag. Līdz ar to sabiedriskā attiecību speciālistam daudz vieglāk pasniegt informāciju žurnālistam, ja viņš to jau pats ir darījis. Tāpēc es ieteiktu tomēr sākt no žurnālistikas. Vienkārši šīs abas divas profesijas ir ļoti saistītas. Un, lai kā žurnālisti nešķobītos, tad, kad viņiem pieeja speciālisti mēģina pasniegt informāciju, diemžēl vai par laimi, tas ir viens no viņu galvenajiem, teiksim, resursiem, kur viņi iegūst informāciju, tie ir sabiedriskā attiecību speciālisti. Jo tā informācija, kur žurnālists pats iegūst, izmantojot savus kontaktus, salīdzinoši ļoti minimāli.